Labvakar, mīļie! Sveiki! Divās no četrām nedēļas nogalēm arī mēs brauksim uz Bērzeni par lektoriem. Programma būs plaša, jo mēs mācīsimies austu bez stellēm, mēs nodarbosimies ar meditatīvo dziedāšanu, mēs runāsim par tautas dziesmu simbolisko jēgu, mēs runāsim par gadskārtu svinībām un godiem un par to, kā to var svinēt 21. Gadsimtā visdažādākajās vietās Latvijā un ārpustās. Un savukārt vīriem būs iespēja runāt par vīrlietām. Mēs runāsim par autentisko virišķību, par vīriešu izaicinājumiem, iniciāciju un papēdīsim karavīru dziesmas un to nozīmi. Tā kā visi aicināti. Ja būs daudz jaunieši, kuri vēlēsies arī aktīvi izpausties, tad iesim ārā, taisīsim ārspēles un spēlēsim ārspēles. Un pēc tam vakarā vēl nīksim, līdz kamēr vien spēsim panīkt. Ar dziesmām, ar jokiem, ar stāstiem, ar anekdotēm un ar visu pārējo, ar ko vien cilvēki 3x3 mēdz nīkt. Tā kā uz tikšanos, Bērzainis 3x3!